Re, viss ēters ir te! Jā, kāda brīnuma tikai nenotiek. Viens no brīnumiem, droši vien arī mūsu nākamajā stāstā, mēs izstāstīsim par kādu ilgadēju, varētu teikt, Nacionālo bruņoto spēku leģendu, par darbinieci vai par, nu, varbūt arī augstākas pakāpes dienesta, nu, tad dienesta esoša būtne. Ja? Jau 21 gadu Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljonu uzrauga Kaķena Mince, kura apmetusies uz dzīvi karēju apsargātajā teritorijā. Viena viņu sauc par kaprālu, citi par majoru. Mince ir tā, kas vienmēr gatava pieglausties karavīriem un šeit tad arī pagodina viņus ar savu klātbūtni sporta nodarbībās vai uzmanīgi klausās, ko ierindā stāsta komandieris. Pie Minces paviesojās arī mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Šī ir Mince. Viņa ir Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona neiztrūkstoša sastāvdaļa jau 21 gadu. Pirmo reizi draudzīgā Kaķene, kuru te pazīst visi karēvi, pamanīt 2001. Gadā. Viņai pašai izlemjot apmesties uz dzīvi pie militāru personām. Ir teikuši, ka viņam ir pakāpe, bet es godīgi neatceros. Kaprālis nebija? Kaprāla laikam viņa bija. Vai virssaržanta? Vai virssaržanta? Bet nu neoficiāli, ja tas? Neoficiāli, jā. Bet es viņam dotu majoru. Tik ilgi dienā štāba bataljonā, nu, jādod majoru. Mince ir ļoti mīļš kaķis, kura labprāt sadraudzējas ar visiem un prasa, lai viņu paglaudi ik viens štāba bataljona dalībnieks. Kad es atnācu dienēt štāba bataljonam, un jā, mēs gājām uz sporta nodarbībām, un kad skrējām, kaķis pieskrien klāt. Un es tad viņu samiļoju, un tā sākas mūsu draudzība. Parasti ziemā viņa vairāk šeit atrodas. Šajā teritorijā viņi gaida, kad mēs atnāksim no pusdienām un pabarosim. Un kad ir siltāk, viņi atnāk pie mums pie štāba un sēž tur pīpētāvā kopā ar visiem kolēģiem. Un gaida, kad viņi paglaudīsim. Minces barošanu uzņēmušās vairākas štāba bataljona dāmas. Kaķinē ir savs ikdienas režīms, pie kura viņa arī gana stingri pieturas. Pārsvarā katru dienu pēc pusdienām mēs ejam un barojam arī kaķi. Viņai visu laiku stāv savs aizsēdiens. Bet pēc pusdienu mēs ņemam un liekam viņai slapju ēdienu, ja? Un nu, mainam ūdeni, vai nu es, vai nu mana kolēģe. Kaķis ikdiena dzīvo svaiga gaisa, viņam ir kaķu māja. Pa dienu pastaigājas pa teritoriju, uzrauga karavīrus un piedalas visadas pasukumos, tādas kā izvadēs, varbūt arī sporta nodarbības dažreiz, bet tāds kā uzraugs. Parētam Mince dodas arī ārpuši tā bataljona nožogotās teritorijas, tomēr lielākoties viņu uzturas tieši šeit. Nesen mums bija gadījums, jā, kad mums bija pasākums, un viņa izgāja pie mums, ierinda stāvēja un klausies, ko komandieris teica mums. Savulaik štāba bataljona teritorijā dzīvojuši vēl citi kaķi, šobrīd Mince ir palikusi vienīgā pastāvīgā iemītniece. Te nāk ciemos vēl divi kaķi, ko es esmu pamanījusi. Viens bija pelēks un viens melns, bet nu, viņi atnāk, paēd un aiziet prom. Bet viņi pa nakti nāk, kad neviena nav. Tā kā kaķu mājā vēl ir brīvas vietas, dāmas stāsta, ka vēl divi kaķi līdzās Mincei droši var nākt dienēt uz štāba bataljonu. Uldis Birziņš, Edgars Bite, Latvijas